Čā, mam, šobrīd esmu Malmē. Tūlīt būs jākāpjas lielākās pasaulē skatos. Un es nedrīkst raudāt, man grimst līdz izticēs. Tā man teica grimētāji, lūdzu neraudi pirms pēdējās notas. Rather let them dig my grave shallow instead of sailing out of something so hollow. Thank you, Europe! Latvia! Viens nekad nav cīnītājs, tikai kopā mēs to varam izdarīt! Jā! Šādas emocijas aizvadītajā naktī satricināja Malmes arēnu un visu Eiropu. Pirmo reizi kopš 2016. Gada Latvijai ir izdevies iekļūt Eirovīzijas lielajā finālā. I've never been so proud to be. Es nekad neesmu jūties tik lepns būt daļai no Latvijas nācijas, būt latviešs. Mēs esam vienīgā valsts pasaulē, kam ir tauriņa forma. Tauriņš simbolizē cerību un brīvību, jo, lai būtu par tauriņu, tev ir jālido un tev ir jābūt brīvam. Un katra valsts pasaulē ir pelnījusi būt brīva. Dona izteikumus preses konferencē pamanījuši arī starptautiskie mediji. Apsveikumi nāk no visas pasaules, arī no Rīgas pils. Valsts prezidents telefoniski apsveica Donu ar lieliskiem panākumiem. Jā, hallo. Labdien, prezidents. Super, paldies. Atā, atā. Mums ir ļoti labs prezidents. Mums ir ļoti labs prezidents. Mums ir paveicies ar prezidentu. Dons ir otrā pusfinālā lielākais pārsteigums. Bukmēkeri ne tikai neparedzēja Latvijai vietu finālā, bet arī ierindoja pašā pēdējā vietā. Likmes nenostrādāja un esam starp 26 valstīm, kuras sestdien atkārtos savas dziesmas. Un arī pēc 9 gadiem visas trīs Baltijas valstis ir finālā. I think it's awesome. Of course, it's awesome that the Baltics are together and Tas ir forši, ka Baltijas valstis ir kopā. Mēs iepriekš esam tikušies ar Lietuvieti un Donu. Noteikti mēģināsim dabūt vismaz 2. Līdz 4. Vietu. Mēs patiesībā esam izveidojuši savienību. Baltija pret visu pasauli. Viņi mēģina manipulēt ar balsīm, bet mēs, Baltijas puiši, saliekam muguras kopā un esam gatavi visam. Mūsu jaunais moto ir Baltijas apvienoti, Eiropas šķirti. Tāpēc mums viens otram jādod 12 punkti. Sestdien Dons uz skatuves kāps ar 11. Kārtas numuru. Kopā ar skatītājiem finālā uzstāšanos vērtēs arī profesionālā žūrija. Sapņojiet liels sapnis. Evalds Dukuls, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Malmes, Zviedrija.